Sveiks, mans mīļais skatītāji! Vai tu esi aizdomājies, kā mūsu ikdienas grēciņi ietekmē mūsu aknu veselību? Esmu pagatavojis kafiju ārstam, hepatologam. Un tad mēs uzzināsim, kafiju jā vai ne. Dakter, es jūs vēlējos pacienāt ar kafiju un sāku virtuvē meklēt cukuru trauku. Un domāju, vai dakterim un it sevišķi hepatologam vispār var piedāvāt cukuru pie kafijas? Piedāvāt var, bet, protams, viss samērīgi. Bet kafiju pat jāpiedāvā gan hepatologiem, gan arī pārējiem viesiem, jo kafija tiešām aknām ir veselīga un ir tiešām apstiprināti zinātniski pētījumi, ka cilvēki, kas izdzer 2 kafijas tasītes dienā, ar aknām slimos rētāk nekā tie, kas kafiju nedzer vispār. Nu tā tad pirmā lieta ir noskaidrot par kafiju, tad es varu iemalkot. Bet kāda loma aknē ir mūsu organismā? Ja mēs runājam par aknu funkcijām, tās var iedalīt 3 lielās grupās. Aknas ražovielas, piemēram, asins recēšanas faktorus, imunitātes faktorus, dažādas transporta olbaltumvielas, aknas uzkrāja. Dažādas vielas, piemēram, ja mēs jau sākām runāt par cukuru, tad, kad mēs apēdam kaut ko saldu, kurā ir cukurs, tāļu organisms izmanto uzreiz. To, ko nevajag, aknas pārstrādā un uzglabā, un ja nu gadījumā mēs kaut ko nēdam un smadzenēm vai kaut kur šūnām vajag enerģiju, aknas var atbrīvot šo glikogēnu, šo cukura rezervi, un organisms to var izmantot. Ja mēs runājam par uzkrāšanu, uzkrāja arī dažādas citas vielas, vitamīnus, un tā lielākā funkcija un varbūt zināmākā aknu funkcija ir atindēšana. Aknas strādā un atindē dažādas vielas, vai tas ir alkohols, ko mēs iedzeram, vai tie ir medikamenti, arī dažādas hormonus un citas vielas, kas mūsu organismā nonāk. Kādi faktori ietekmē aknu veselību? Jebkas, kas ar mums dzīvē notiek, protams, var ietekmēt aknu veselību. Bet viens no lielākajiem faktoriem, protams, ir mūsu dzīvesveids, ko mēs darām, kā mēs darām un arī, protams, ko mēs nedaram. Pirmkārt, ja mēs domājam par aknu veselību, noteikti ir svarīgi nekaitēt. Tur ir tradicionāli, ko mēs zinām, nelietot alkoholu. Protams, mēs zinām, ka Dienvidvalstīs viņi vairāk dzer vīnu nekā mēs dzeram Ziemeļvalstīs, bet tas nav labi. Un, piemēram, Ziemeļvalstu rekomendācijas saka, ka tas nekaitīgais alkohola daudzums ir 1 līdz 2 vīna glāzes nedēļā, nevis dienā. Un it kā mums šķiet, ka Dienvidvalstīs daudz dzer vīnu pie pusdienām, pie vakariņām, un redz, kādi viņi veseli, bet ja skatās uz tādu īstu statistiku, viņiem ir biežāk aknu slimnieki, viņiem ir biežāk pacienti, kuriem ir aknu ciroze. Nu, tad alkohols un nikotīns, tas ir skaidrs, ka tas nav labi aknām, bet ir arī, piemēram, produkti. Jā, protams, tas, ko mēs ēdam. Un tas, kas ir mūsu šis tā saucamais rietumu dzīvesveids, tas ir pats sliktākais, kas var būt gan aknām, gan sirdī, gan asinsvadiem. Un tas, ka mēs pirmkārt nēdam regulāri, jo aknām patīk regularitāte. Tas, ka pārēd brogastis, pusdienas, vakariņus un aknas var paredzēt, kurā brīdī tas būs. Un, protams, ko mēs ēdam. Sliktākais, protams, ir tas, ka šie visi pārstrādātie produkti, kuros ir transtauki, picas un burgeri un visādi fast foodi, tas ir slikti. Arī desas, arī pelmeņi un tādas lietas. Un tiek uzskatīts, ka šie dzīvnieku valsts tauki aknām ir kaitīgāki nekā augu valsts tauki. Un ja mēs tādu trešo faktoru, tā ir fiziskā aktivitāte. Tas, ar ko ļoti daudz cilvēki grēko, jo ja mēs paši esam nekustīgi, arī vielmaiņa mūsu organismā kļūst neaktīva. Un tas nozīmē, ka visam ir tendence uzkrāties, tai skaitā arī taukiem, tai skaitā gan to, ko mēs redzam ārpusē, gan arī iekšējos orgānos šie tauki, tai skaitā aknās uzkrāsies. Tāds man nedzirdēts termins, kā taukaina akna. Vai tas ir tikai cilvēkiem ar lieko svaru? Protams, visbiežāk ir tā, ka cilvēkam ir liekais svars, ko mēs redzam jau no ārpuses, un arī šī tā saucamā viscerālā, jeb orgānu aptaukošanās, kad arī aknās ir uzkrājušies tauki. Ja mēs runājam par taukainām aknām, par to var teikt tad, ja vairāk kā 10% no aknu svara ir tieši tauki, nevis aktīvās šūniņas. Un tas ir bieži. Diemžēl, ja mēs skatāmies globāli, aptaukojasies akna ir apmēram 3/3 pasaules cilvēku. Tas ir daudz. Kādas ir pazīmes taukainas aknas saslimšanā? Tādu tiešu pazīmju nav. Kas ir mānīgi, ir tas, ka akna nesāp, jo aknās nav sāpju receptori. Līdz ar to pacients visbiežāk neko nejūt,
bet viņam šī akna lēnām aptaukojas un aknu slimība attīstās. Protams, retākos gadījumos var būt tā, ka pacients jūtas kādu diskomfortu labajā sānā, kas nav īsti sāpes, bet varbūt tāda spiedoša sajūta. Reizēm šī sajūta var parādīties, piemēram, apēdot treknāku vai taukainu ēdienu. Reizēm var būt tā, ka ir rūgta garša mutē. Reizēm var būt nogurums, neparasts, miegainība, bet, protams, šeit ir svarīgi saprast, jo tālāk šī aknu slimība ir aizgājusi, jo biežāk šie simptomi varētu parādīties. Un tagad es ierosinu palūkoties, kā tiek veikta aknu pārbaude. Tagad aizturat elpu, vienkārši aizturat, bet neieelpojiet. Labi, varat elpot. Tādi visvienkāršākie, bet tāpat laikā arī ļoti precīzākie izmeklējumi ir ultrasonogrāfijas izmeklējums. Jā, kas ļoti bieži tiek apvienots arī ar elastogrāfijas izmeklējumu. Un tas mums dod ļoti pietiekamu informāciju gan par aknu struktūru, par aknu izmēriem, par lielajiem asinsvadiem, kas sapasiņo aknas. Tāpat tās arī mēs iegūstam informāciju par žultsvadiem. Jā, un arī nosakam, vai aknās nav kāds veidojums, kas visbiežāk, protams, ir labdabīgi veidojumi. Jā, principā uz elastogrāfijas izmeklējumu jāsagatavojas līdzīgi kā uz ultrasonogrāfijas izmeklējumu. Tas galvenais ir neēst vismaz 6 stundas pirms izmeklējuma. Aknu slimības bieži vien sākotnēji simptomus nedod. Jā, tā kā savā ziņā pacientam būtu regulāri jāapmeklē savs ģimenes ārsts un jācenšas laicīgi noķert tās problēmas, kas varētu būt ar aknām. Man pat pilnīgi bail iet pie ārsta uz izmeklējumiem. Kā tad mums rīkoties, ja ir atklāta šī kaita? Tad, kad mēs esam šo diagnozi noteikuši, tad tālāk mums ir rekomendācijas, ko darīt. Pirmais, protams, ir šīs dzīvesveida izmaiņas, pārunāt uzturu lietas, pārunāt fiziskās aktivitātes, varbūt kaut kādu dabas vielu lietošanu. Protams, tas viss notiek sadarbībā ar citiem speciālistiem, jo par uzturu bieži vien es pacientu nosūtu pie dietologa, jeb uzturu speciālisti, lai to tomēr tiktu sastādītas šīs ēdienkartes. Fiziskās aktivitātes, vai tas ir ar fizioterapeitu, piemēram, ja tas ir cilvēks gados vai blakus slimībām, viņš nevar vienkārši aiziet uz sporta zāli un sākt vingrot, tad, protams, tas ir fizioterapeitu uzraudzībā. Un tad tālāk mēs sadarbojamies ar citiem speciālistiem un mēģinam pacientam palīdzēt. Un tagad mēs dosimies uz restorānu Hercogs Garden, lai tiktos ar Kasparu Ivanovu. Kaspar, tas ir gandrīz neticami, bet tu esi vairāku 100 inovatīvu produktu autors. Jā, tā ir. Saki, lūdzu, vai ir arī produkti, kuri ir domāti tieši aknu veselībai? Jā, mēs, principi, tie mūsu kompānijas principi ir nemainīgi. Pirmkārtām mēs cenšamies neveidot kopijas. Mēs nākam varbūt nedaudz vēlāk kā citas kompānijas un aptiekās noteikti ir ļoti daudz labu produktu, bet tā mūsu iespēja ir apkopot gan tās labās lietas, kas ir citiem produktiem, un arī tie neizdevušies projekti citām kompānijām. Un tādēļ mēs arī aknām esam izveidojuši ļoti inovatīvu un veiksmīgu produktu, Hepasan Forte. Kāds ir sastāvs, ar ko atšķirās no citiem produktiem, lai es izvēlētu? Jā, pēc izglītības esmu ārsts un droši vien pāris sirmie materi liecina, ka man vairs nav 18 gadi, bet mana darba pieredze medicīnā un farmācijā ir 40 gadi. Esmu sācis kā sanitārs, nostrādājis 7 gadus dažādos darbos kā sanitārs, ne tikai Latvijā, bet arī Zviedrijā un Amerikā. Pēc izglītības esmu ārsts transplantologs un savā laikā esmu arī palīdzējis ar Stradiņas slimnīcas kolēģiem aknu transplantācijā, nieru transplantācijā, un tas nav viegls process. Un arī tad, kad aknām ir tas brīdinājums signāls, un tad, kad aknām ir tas enzīmu paaugstinājums, vai kā akna paziņo organismam, ka man tagad nav labi, un dari kaut ko. Ja? Un tad ir svarīgi tā, ka jāapkopo visi tie aktīvie elementi, kas var palīdzēt aknām. Un īstenībā viņu nemaz tik daudz nav pasaulē. Jā, un kuri tad ir tie, kas ir apkopoti Hepasan? Viens ir ļoti svarīgi zināt,
ko katrs no komponentiem dara. Un viens no tādiem labākiem komponentiem ir esenciālie fosfolipīdi. Un esenciālie fosfolipīdi ir tik labi un viņi ir tik tuvu mūsu aknu šūnu membrānai, kad viņi ir pilnīgi viens pret vienu. Ja, ja mēs organismā uzņemam pietiekoši daudz esenciālos fosfolipīdus, tad viņi ļoti vienkārši var ierotēt aknu šūnu membrānā un aknu šūnu membrāna praktiski ir neuzvarama. Ja? Izklausās ārkārtīgi sarežģīti. Jā, bet, ja mēs runājam vienkāršāk, tad ļoti svarīgi ir pasargāt aknu šūnu, jo aknu šūna būs nodrošināta, viņa varēs pildīt savu funkciju. Un tur ir tie saucamie esenciālie fosfolipīdi, bet otra lieta, kas arī ļoti svarīga aknām, ir šis mārdedzis, vai mēs pazīstam kā mārdedzis vai dadzis, un arī viņš ļoti labi spēja pasargāt aknu šūnu un uztaisīt to aknu šūnu kā cietoksni. Un tad tie ļaunie toksīni, ko mēs uzņemam, vai arī ko mēs paši radam, tie nespēja šo aknu šūnu tik viegli uzveikt. Un, protams, mēs esam dzirdējuši, ka tur franči dažādus salātus, un viņiem aknu veselība ir laba. Tieši tā, pienene arī ir ļoti labs palīgs aknām, jo pienene aktīvās vielas ir tādas, ka viņas var paņemt iekaisumu ārā no aknām. Un artišoks, kas arī ir, artišoks īstenībā ir tas pats mārdedzis, tikai nedaudz lielāks. Un garšīgāks. Varbūt arī garšīgāks. Ja? Šīs ir tās 4 lietas, ko mēs pazīstam Eiropā un kuras ir sastopams un kuras mēs arī ļoti vienkārši varam ielikt vienā produktā un panākt to, ka katra no šīm vielām palīdz mūsu aknu funkciju atjaunošanai. Aknas ir pārāk labsirdīgas orgāns. Ja, un pacietīgas, ja, un aknas nesāp. Un līdz ar to vienīgais veids, kā mēs vislabāk un visātrāk varam izdarīt, tās ir analīzes. Un katram cilvēkam Latvijā reizi gadā analīzes vajadzētu tos taisīt un paskatīties. Jo aknas ir tik labs orgāns, kā nav neviens mūsu organismā, ka ja 5% darbojās, viņš neko sliktu, tie pēdējie 5% darbojās, viņš neko sliktu vēl nesaka. Ārprāts. Ja? Un tas nozīmē tā, ka ja man jau ir tie nosēdināta akne jau ir par 90%, viņa var vēl klusēt. Un mēs esam runājuši ar laboratorijas vadītājiem un laboratorijas ārstiem, un viņi saka, jo tu iedomājies, Kaspar, 9% no Latvijas iedzīvotājiem ir ar to paaugstināto aknu rādītāju. Bet viņi jau nezina, ja? Viņi jau nejūt to. Un tās ir diezgan tāds satraucošs rādītājs. Un aknu rādītājs, ja ir paaugstināts, tad noteikti ārsts un farmaceits būs tas, kas varēs palīdzēs un ieteikt, ko darīt. Protams, ļoti daudz aknu šo funkciju mēs varam atjaunot jau ar dabas sveltēm. Ja? Tas pats artišoks, tas pats tā pati pienene, bet te jau svarīgs, kāda ilglaicīgi, kā mēs turpinam darboties. Vai mēs viņas tā kā pasaudzējam, vai atkal ejam agresīvi viņām virsū. Un ja mēs ejam agresīvi virsū vai nepasaudzējam, tad ļoti labi šajās situācijās ir Hepasan Forte. Es vēl pie izdevības vēlos aprunāties par taukaino aknu, kā tautā to tagad dēvē. Saka, lūdzu, vai arī Hepasan Forte varētu būt labs palīgs taukainās aknas gadījumā? Redzi, aknas ir tāds ļoti vērtīgs orgāns, kas cenšas sevi nodrošināt priekšdienā. Un šī taukainā akne, ko mēs runājam, kad satiekamies starp draugiem, tad sanāk tā, ka aknes ir tāds orgāns, kurš cenšas neko nepazaudēt. Un tad, kad organismam kaut kas ir pa daudz, tad aknes tā kā cenšas viņu paņemt priekš sevī. Un tā veidojās šī taukainā akne, jo šie pārpalikumi, kas mūsu organismā nekur nenodara, viņi nonāk šajās aknās un šīs aknes viņas patur. Ja, un tas nav baigi labi priekš aknām. Tas varbūt ir labi priekš mums kā organisma, varbūt kaut kādas rezervas un tā sliktā diena pienāk, tad mums ir ko dot pretī, bet tajā pašā laikā aknām tas nav baigi labi. Un skaidrs, ka ja mēs uzlabojam aknu funkciju, ja mēs cenšamies palīdzēt aknu funkciju un visas aktīvās vielas, kas ir Hepasan Forte sastāvā,
tieši arī nodrošina to, lai šī aknas funkcija būtu labāka nekā pirms lietošanas. Līdz ar to, jā, mēs arī varam Hepasan Forte lietot šajās situācijās, kad aknu funkcija ir teiksim, nelīdz galam gatava nodarboties tā, kā mēs gribam. Un jā, arī šajās situācijās Hepasan Forte var būt ļoti labs palīgs. Un kā mēs varam novērot to, vai viens vai otrs produkts palīdz šajās situācijās, tas ir atkal šis rādītājs. Un ja mēs redzam, ka kādam no pacientiem ir kādreiz bijis tur, augstāks rādītājs un viņš sāc lietot aknu uzlabojošos produktus, piemēram, Hepasan Forte, pēc tam mēs varam redzēt, ka tie rādītāji kļūst normāli un atkal viņš var doties un darīt visas tās labās lietas, ko viņš ir ieplānojis. Līdz ar to ar aknām ir ļoti vienkārši. Ja rādītāji ir augšā, kaut kas ir jādara, vai nu ir jāaptur dramatiski tās lietas, ko cilvēks ir darījis, vai nu arī jādod stimuls, lai šī aknu funkcija atkal atgrieztos tādu, kādu ir bijis pirms tam. Liels paldies! Tu mani iedvesmoji, pārliecināji. Patiešām. Tas nav tikai tā, ka es tā to saku, jo es patiešām došos nodot analīzes, jo es nekad neesmu nodevusi šīs analīzes.